Šodien pārdomāsim rakstu vietu no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas, kur no 19. Līdz 28. Pantam rakstīts. Šī ir Jāņa liecība, kad jūdi no Jeruzālemes sūtīja pie viņa priesterus un levītus, lai viņam jautātu, kas tu esi. Viņš atzinās un neliedzās, bet apstiprināja, es neesmu Kristus. Tad tie viņam jautāja, kas tad? Vai tu esi Ēlija? Bet viņš saka, es tas neesmu. Vai tu esi gaidāmais pravietis? Viņš atbildēja, nē. Tad tie viņam sacīja, kas tu esi? Mums atbilde jādod tiem, kas mūs sūtījuši. Ko tu pats sāki par sevi? Viņš teica, es esmu vēstneša balss, kas tuksnesī sauc. Sataisiet tā kunga ceļu, kā praviets Jesai to ir sacījis. Tos bija sūtījuši farizeji, un tie viņam jautāja, ko tad tu kristīji, ja tu neesi ne Kristus, ne Elija, ne gaidāmais pravietis? Jānis viņiem atbildēja, es kristīju ar ūdeni. Jūsu vidū stāv viens, ko jūs nepazīstat, kas pēc manis nāk, kuram es neesmu cienīgs atraisīt kurpes siksnu. Tas notika Betānijā, viņpus Jordānas, kur Jānis kristīja. Tā kunga vārds pateicība Dievam. Mīļais debes Tēvs nāc šodien mūsu vidū, svētī savu vārdu pie mums, jo Tavs vārds ir un paliek mūžīga patiesība. Āmen. Īsumā, lai saprotam, kas šeit notiek, tātad Jānis ir kāds vīrs, kurš aktīvi darbojās pirms Jēzus. Nu, nav tā, ka Jēzus vēl nebūtu piedzimis. Jēzus vienkārši vēl aktīvi nav sācis sludināt cilvēkiem. Un Jēzus aktīvā sludināšana iesākās tieši šeit, ar Jāni Kristītāju. Un Jānis no Dieva bija saņēmis tādu kā uzdevumu, jeb aicinājumu, sagatavot cilvēku sirdis Jēzus darbam, kas nāks pēc viņa. Un Jāņa darbība pulcināja daudz cilvēku, un laicīgai varai tas nepatika, un tādēļ viņš tika iemests cietumā. Un šeit cietumā mēs lasām, ka pie viņa nāk kādi sūtņi, lai noskaidrotu, kas viņš īsti ir. Un tad nu viņi viņam prasa, vai viņš ir Ēlija pravietis, kurš kaut kādā veidā atkal ir ieradies pasaulē. Un viņš saka, ka nē. Tad viņam jautā, varbūt viņš ir tas pravietis, par kuru pravietots iepriekš. Redziet, nebija jau tā, ka Jēzus uzrastos no nekurienes, un neviens neko par viņu nezinātu. Nē, ilgi jau pirms Kristus atnākšanas uz zemes, ticīgiem cilvēkiem Dievs bija atklājis, ka tiks sūtīts glābējs, kas izglābs cilvēkus. Tādēļ arī viņi šeit prasa Jānim, vai tu esi šis pravietis, kam jānāk. Un viņš saka, nē, es tas neesmu. Un tad viņi prasa, bet kas tad tu esi? Un viņš saka, es esmu vēstneša balss, kas tuksnesī sauc, sataisiet tā kunga ceļu. Kas palīdz sataisīt šo ceļu? Kas tev palīdz būt tādam atvērtam pret kaut ko jaunu? Varbūt tu esi tas apņēmīgais cilvēks, tāds, kuram patīk dzīvē izaicinājumi, jaunas lietas. Tad es teiktu, nu tad sagatavojies šim ticības izaicinājumam, šim piedzīvojumam. Kas ir tas, kas tev ļauj tā noskaņoties kaut kam, būt atvērtam? Domā pie sevis, ka šis varētu būt kaut kas jauns, kaut kas interesants. Vai varbūt tieši otrādi, tu esi tas, kas ir noguris no visa.
un tev vajadzīgs miers, tad man jāsaka, ka noskaņojies uz to, ka šeit tu iegūsi mieru. Nāc un iegūsti to, jo iekšējā pasaule nav atkarīga no ārējiem apstākļiem. Beidzot, tā ticības vieta būs tāda vieta, kur tev nevajadzēs konkurēt ne ar vienu, kā tas visu laiku ir pasaulē. Beidzot, varēs iegūt mieru sevī. Varbūt tev ir kāda ticības pieredze jau līdz šim. Varbūt, ka tev ir bijusi slikta ticības pieredze, nevis tikai pie sevis. Varbūt, ka tu esi kādreiz vīlies kādā, kuru tu esi uzskatījis par ticīgu cilvēku. Varbūt, ka tu esi vīlies baznīcā kādās lietās. Tad man tev jāsaka, nekad neļauj citu ticības pieredzēji vai tām izpausmēm, ko tu redzi, stāties ceļā tavai ticībai uz Dievu. Cilvēki ir ļoti dažādi. Visi cilvēki nav vienā un tajā pašā ticības ceļa posmā, mēs varētu tā teikt. Katrs ir citā ticības ceļa posmā. Jā, mēs sakam, tā ir viena ticība, kurā viņi visi ir, bet iespējams, ka katrs no viņiem savā šajā brīdī piedzīvo kaut ko pavisam citu. Es to varētu salīdzināt ar kādu filmu, ka cits ir, piemēram, noskatījies jau pusi filmas, bet cits tikai nu patās viņu ieslēdz. Ir filmas sākumā. Un tas, kas ir tikai sākumā, viņš nekad nesapratīs to, kas jau ir filmas vidū, kurš jau ir pusi filmu noskatījies. Ja būsim godīgi, tad cilvēkam vispār ir grūti saprast, ja kāds cits stāsta par savu ticību. Tieši tādēļ, ka mēs esam tik dažādi. Nereti ir tā, ka tie mums izklausās tikai pēc vārdiem. Arī tas, ko es tagad saku jums, tie galu galā ir tikai vārdi. Es taču jums nevaru iedot kādu reālu tādu ticības pieredzi. Kad kāds stāsta savu ticības pieredzi, tad tas ir kaut kā līdzīgi, tā kā varbūt ir tāda populāra seriāla, mēs varam iedomāties. Tas cilvēks ir sajūsmināts par savu ticību, par to, ko viņš ir piedzīvojis, un viņš, vai, teiksim, par seriālu, viņš ir sajūsmināts, un viņš tev saka, jā, tagad ir iznākusi jaunā sezona seriālam, un viņš tev jautā, vai tu jau esi sācis skatīties to. Bet patiesībā tu neesi sācis skatīties pat pirmo sezonu. Bet tu tēlo līdzi un saki, jā, ir ļoti labi, ir forši, jā, man patīk arī. Un redziet, ar ticību ir tāpat līdzīgi, ka klausīties, kā kāds stāsta par savu ticību, par tādu ļoti personīgu ticību, kādreiz nemaz nav tik interesanti, un tā sajūta varētu būt līdzīga tad, ka kāds varbūt mēģina jums pārstāstīt seriālu. Protams, ka tas nav tas pats, kā pašam to redzēt, kā pašam to piedzīvot. Un tad jāsaka, cik tad tu vari arī tēlot līdzi, ka tev patīk, ja patiesībā tu to neesi redzējis. Vai kādreiz mūsu ticība nav līdzīga, ka mēs sakam, jā, man jau arī tā ticība patīk. Tas viss ir labi un skaisti, bet patiesībā tā kādreiz ir tāda tēlošana līdzi, kaut arī es šo ticību neesmu nemaz piedzīvojis īsti. Cik tad ilgi to var darīt? Tad man būtu tāds salīdzinājums, piemēram, vai tu pasūtītu krekliņu vai atslēgu piekariņu vai kafijas krūzi, varbūt ar kādu logo vai ar kādu seriālu galveniem varoņiem,
kurš vispār šis seriāls, teiksim, ir ļoti populārs pasaulē, visi viņu zina, bet tu viņu pats neesi redzējis, vai tu pasūtītu šādu krekliņu, vai tas tev patiktu, vai tas ir tas, kas tev dar? Un man jāsaka, būtībā, ja man pats tas simbols patiktu uz krekla vai uz piekariņa, tad droši vien es viņu nesaut, jā, man nav nekāda problēma ar to. Kaut arī es šo seriālu nebūtu varbūt pats redzējis. Bet mēs piekritīsim visi, ka tas ir kaut kas citādāk, kā tad, kad tu pats esi noskatījies, kad tev sirds deg par to, kad tu nevari to aizmirst, tas ir tā kā pēc tāds labas filmas, kad tu izeji ārā un tev liekas, ka tu vēl visu dienu atrodies tajā atmosfērā. Būtu tieši tāpat, tas būtu ļoti skaisti, ja tie piekariņi vai tas logo uz mūsu krakli, ja tās ir tās lietas, kas nāk no mūsu sirds patiešām. Ir kaut kas tāds, kas mums par to skaisto, par šo filmu, par to piedzīvojumu mums atgādina mūsu ikdienā. Tādēļ mēs tos nesājam. Un tāpat jāsaka ir ar ticību. Katram pašam ticība, kā tāds seriāls, ir jāpiedzīvo. Un jāsāk ir ar pirmo sēriju, lai būtu aizraujoši. Un kā kādreiz tā ir ar filmām, kad cilvēki sāka, pagaidi nestāsti, es negribu, lai tu man stāsti, es pats gribu redzēt, es pats gribu to piedzīvot. Un jāsaka vēl labāk, jo šis ticības seriāls, viņš nemaz nav izstāstāms līdz galam, jo tas katru reizi notiek citādāk. Katram cilvēkam tas notiek atšķirīgi. Tādēļ neļauj sabojāt šo tavu ticības ceļu vai tavu ticības izpratni tādam nepareizam priekšstatam, kas tev var rasties varbūt no citiem cilvēkiem. Pat tad, ja tev cita ticības stāsts neliekas varbūt aizraujošs, tev jāsaprot tā lielā starpība, tas ir viņa stāsts, tas nav tavs stāsts. Un ja tev kaut kas varbūt pat atbaida pie cita cilvēka, tad tā nav pati ticība, kas tev atbaida. Tas ir šī cilvēka personīgais stāsts, kam nav īsti sakara ar tavu ticību. Tev ir jāpiedzīvo sava ticība, kas tev patiešām uzrunās. Pat vienu filmu skatoties, dažādi cilvēki tiek dažādi aizkustināti, vai ne? Kur nu vēl vairāk kādi notikumi, kas mums katram dzīvē ir atšķirīgi? Tas arī parāda šo ticības dažādību katra cilvēka dzīvē. Man ienāca tā doma prātā, ka mēs zinām, internetā ir personalizēts saturs. Un tas ir tad, kad tev izliec kādas reklāmas vai tiek ieteikts kāds materiāls, kas saistās tieši ar tevi, ar tavām izvēlēm. Un man jāsaka, ka Dievs katram cilvēkam ir sagatavojis šādu personalizētu ticības pieredzi. Es pastāstīšu par kādu cilvēku ticības pieredzi. Viņš izstāstīja savu personalizēto ticības pieredzi, savu stāstu. Un, kad viņš bija mazs, tad viņa mājās bija saimniecība ar lopiņiem. Un bija viena aitiņa, kura viņam bija īpaši tuva. Mēs varētu teikt, kā tāds draugs, tad, kad viņš bija mazs zēns. Un kādu dienu viņš piedzīvoja to, ka viņa tēvs šo aitiņu nokāva, kā jau tas saimniecībā notiek kādreiz. Tēvs bija skarps cilvēks. Un viņš stāstīja, tad, kad viņš izauga liels, tad viņam bija dzīvē daudz problēmu. Viņš lietoja alkoholu, viņam bija problēmas ar likumu. Un kādā reizē viņš arī smagi savainojās un nonāca slimnīcā. Un viņam ieteica
aizēju uz dievkalpojumu. Un viņš arī aizgāja uz dievkalpojumu un tur nostājās pašā baznīcas aizmugurē. Un mācītājs lasīja vārdus no Bībeles ar šo notikumu par Jāni Kristītāju, bet kur Jānis Kristītājs ieraugi Jēzu nākam un viņš saka, redzi, Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Jēzus, kurš kā jērs tika nokauts, lai samaksātu par visu to slikto, ko mēs esam izdarījuši. Un šis vīrs teica, ka tajā mirklī viņa aca priekšā bija šis viņa mazais jēriņš, kuru tēvs bija nokāvis. Un tas viņu tik ļoti aizkustināja, viņš saprata, tas ir tas, kā viņam bija jāmirst. Arī par viņa grēkiem. Un tas viņu tik ļoti aizkustināja, ka šis vīrs sāka raudāt, un viņš vēlējās ātrāk izkļūt no šīs telpas ārā. Bet apkārt bija daudz cilvēku, un viņš bija apjucis, un viņš nevarēja vairs atrast izeju. Un tā vietā, lai viņš tiktu ārā, viņš attapās, ka kaut kā viņš bija nonācis tieši baznīcas priekšā pie altāra. Un mācītājs to redzot, skatījās uz viņu un teica pārējiem, redziet, tā ir īsta grēcinieka atgriešanās. Un tā diena izmainīja šī vīra dzīvi. Redziet, un šis ir tāds viens piemērs ar personalizētu ticības pieredzi. Neviens cits nevarēja zināt par šī vīra pagātni, par mazo aitiņu, kas viņam bija bērnībā bijusi. Tas bija kaut kas īpašs tieši viņam. Varbūt mums klausoties, kādreiz tas nav nekas aizkustinošs un uzrunājošs, bet Dievam ir sagatavot šāds personalizēts ticības stāsts katram. Arī tavs stāsts ir Dievam sagatavots. Un tas, ko es tagad centos darīt, ir noreklamēt ticību. Un tas ir tas, ko Jānis Kristītājs arī darīja. Mēs varētu teikt, viņš reklamēja cilvēkiem ticību. Viņš sagatavoja cilvēku sirdis, lai šīs sirdis būtu gatavas, kad uz tām runās pats Kristus. Jo ticības darbs pie cilvēka nedara mācītājs, bet pats Dievs. Mācītājs var tikai aicināt, sagatavot savas sirdis, lai Dievs pēc tam savu darbu tajās varētu darīt. Mēs lasām, kad Jānim pārmet, ja jau tu neesi Kristus, ko tad tu kristī? Un Jānis atbild, es jūs kristīju ar ūdeni, bet Kristus jūs kristīs ar svēto garu un uguni. Viņš viņiem parāda, ka tas, ko es daru, tas ir tik nesalīdzinām maz, tas ir kaut kas tik nesalīdzinām mazāk ar to, ko dara Dievs pie cilvēka, ko Kristus pie viņiem darīs. Un tā patiesībā varētu jautāt, jebkuram mācītājam varētu pārmest un teikt, ja jau tu neesi Dievs, kāpēc tad tu dari to Dieva darbu? Un mācītājs varētu atbildēt, es jau tikai sagatavoju tās sirdis, bet to Dievu darbu dara pats Dievs pēc tam. Kāda ir tava sirds? Kā tu sagatavo ceļu Dievam? Es iedomājos, ka tas sagatavo ceļu Dievam, tas varētu būt līdzīgi kā ar zemi, kura ir jāuzara, jāsagatavo, lai tajā varētu kaut ko iesēt. Bībelē mums ir dot līdzību par sējēju, kurš sēja sēklas. Un tur ir aprakstīts, ka viena sēkla krita auglīgā zemē, un tā uzauga, un viss bija labi un deva ražu. Un cita sēkla krita starp akmeņiem, vēl kāda cita starp pērkšķiem. Un, protams, ka nekas
labs tur neizauga. Mēs varētu prasīt, kas tad bija vainīgs? Vai tad nav tā, ka šis sējais jau pats kaisīja? Un tā kā viņš kaisīja, tā tā sēkla arī auga. Ko tad var gribēt, ja iekrīt akmeņos vai starp ērkšķiem? Bet mums jāsaka, ka sēkla taču nav vainīga. Jā, sēkla nav vainīga, ka to iemet akmeņos vai ērkšķos. Un jā, patiešām sēkla nav vainīga. Jo tur ir arī paskaidrots, ka šī sēkla ir tā vēsts, kura nāk no Dieva, tās Dieva pamācības. Un šīs sēklas vai pamācības tiek dotas vienādi kvalitatīvas visiem, visur, kur viņas nonāk. Un tā kā es tagad runāju, tas taču izskan visiem. Un neviens nedabū un kaut ko mazāku vai sliktāku vai nepilnīgu. Vienīgi, ja jums nav kādas interneta problēmas, tad varbūt kāds nesaņem arī. Bet arī šodien šīs pamācības nonāk pie katra no mums. Un šīs pamācības ir vienādi labas. Redziet, pārējais ir atkarīgs no tā, kāda ir mūsu sirds augsne. Vai tā ir tāda, kurā šīs pamācības kaut ko lēnām sāk mainīt. Vai mēs varētu teikt, vai šī sēkla sāk ieslakņoties mūsu sirdīs? Kā lai es iegūstu tādu sirdi vai tādu sirds augsni, kurā šīs pamācības var sākt augt? Ja mēs paskatāmies uz Jāni, kristītāju, mēs redzam, ka viņš bija tāds askēts, viņš dzīvoja prom no visiem cilvēkiem un viņš bija atteicies no daudzām pasaules lietām. Tas gan nenozīmē, ka mums tagad vajadzētu visiem kļūt par askētiem, varbūt arī nevajag uzreiz aiziet galējībās, bet mums gan ir jāsaprot to, ka mēs nespējam sadzirdēt neko daudz garīgu, ja mēs visu laiku tiekam piepildīti ar tādu bezjēdzīgu informāciju, kas mums ikdienā visur skan apkārt. Varbūt sāksim ar tādu mazumiņu. Paskaties, kas paņem tavu laiku tavā ikdienā. Mēs varētu iedomāties tādu situāciju, ka jūs sēžat uz krēsla un apkārt ir citi krēsli un uz šiem krēsliem sēž cilvēki, un viens, teiksim, varētu, viens krēsls būtu sociālie tīkli, otrs krēsls varētu būt draugi, radi, paziņas, varbūt arī ziņas, ko mēs lasam katru dienu un informāciju, ko uzņemam. Un tad, jā, tur arī Dievs sēž kaut kur. Un tie ir visi tie cilvēki, kuri mums apkārt ikdienā sēž, un kurus katru dienu tu klausies. Un tu klausies pirmajā, ko viņš pastāstīs, tad tu klausies otrajā, tad tu noklausies, ko trešais teiks, draugi, rādi vēl, tu izlasi ziņas vai dzirdi. Un tad, jā, pareizi, pienākus arī tā Dieva kārta. Nu, mēs sakam, nu, Dievs, tad tu pastāsti arī, jā, nogurums jau liels, tu pastāsti, ko tu gribēji man arī teikt, un tā, kad Dievs sāk runāt, tad skatās, ka tu jau esi aizmirsis. Un tad mēs pēc tam sakam, ka es jau īsti savā ikdienā Dievu nedzirdu. Viņš jau vai mani kaut kā tā nerunā. Un tas ir tāpēc, ka mēs jau paši viņā neklausamies. Un tas, ko mēs varētu padomāt, sākt ar mazumiņu, cik ikdienā tu atvēli laiku katrai no šīm balsīm, kas tev apkārt ir. Varbūt, ka tev palīdz tas, ka tu tīri samaini šo kārtību vietām. Varbūt, ja tu pirmo uzklausi Dievu un tad pārējos. Jo taču ir labāk
Tas noteikti ir labāk, ja tu aizmiedz tad, kad runā kāds no taviem radiniekiem, nevis tad, kad runā Dievs. Un Dieva vārds skan arī šodien. Šī sēkla krīt arī mūsu sirdīs un ļaujiet tai iesakņoties jūsu sirdī, lai jūsu sirds būtu tā, kura ir sagatavota. Esiet uzņēmīgi, sakiet, labi, es gribu pamēģināt. Ļaujiet, lai šīs pamācības, kuras no Dieva nāk, lai tās jūsu sirdī var augt un pēc tam nest arī daudz labu augļu jūsu dzīvē. Uz to mums visiem, lai Dievs palīdz. Āmen.